attīstībai par ir visklājāk prokrieviskā pie varas esošā politisko partiju apvienība Latvijā, jo no viņu rindām šajās vēlēšanās startē Vjačeslavs Dombrovskis, ieņemot Zemgalē otro kārtas numuru, kaut arī pagājušajās saimas vēlēšanās viņš startēja no Saskaņas kā premjera kandidāts, un faktiski Vjačeslavs ir ultimatīvais 13. Saimas vēlēšanu uzvarētājs, jo viņa partija viņa vadībā ieguva vairāk balsu nekā jebkura cita partija. Bet šī partija ir vis skaidrāk un atklātāk prokremliski noskaņotā partija, kura ir ilgstoši pārstāvēta saimā. Un tāpēc pat par spīti visādiem prokremliskiem izgājieniem, kuri parasti notiek tā mazliet slapanāk, citi ar šo politisko spēku negrib sadarboties. Bet attīstībai par nebija nekādu iebildumu Vjačeslavu paņemt savās rindās, kaut arī viņš šai saimā, kas vēl pašlaik ir amatā, tika iekšā kā Saskaņas premjera kandidāts. Viņš bija pilnībā uz Saskaņas domu un ideju viņa, savādāk viņu pa premjera kandidātu nebūtu virzījuši. Attiecīgi attīstībai par ir tāds unikāls politiskais spēks, jo atšķirībā no pārējiem politiskiem spēkiem, kur tas pro-kremliskais noskaņojums ir jāmeklē caur pagātnes darbiem, attīstībai par to lietu padara sevišķi vienkārši, un virzot Vjačeslavu uz priekšu, viņi skaidri un nepārprotami pozicionē sevi kā ļoti pro-kremlisku partiju apvienību. Šīs partijas apvienības līderis ir Pabrika kungs, un Pabriks jau ilgstoši ir līdis visur tur, kur ir liela zakšana un liela korupcija. Viņa politiskās gaitas sākās Tautas partijā. Tur viņš aktīvi ņēmās jau kopā ar tādiem simpātiskiem puišiem, kā Andris Čēli un Aigaru Kalvīti. Faktiski, Pabrika kungs ir ļoti, ļoti labvēlīgi noskaņots visāda veida oligarhu uzplaukumam un atbalsta aktīvi visvisāda veida korupciju. Pabriks ir arī ļoti spilgts iemiesojums principam tie paši vecie vēži citā kolītē, ja runa ir pa vienotību. Ļoti daudzi attīstībai par politiķi iepriekš ir darbojušies vienotības rindās. Un jaunā vienotība ar attīstībai par ir ļoti, ļoti labās un pozitīvās attiecībās. Faktiski tā ir bez maz vai viena un tā pati partija, vienkārši ar nedaudz atšķirīgām krāsām un nedaudz atšķirīgām sejām. Bet tā jaunās vienotības kritika saistībā ar jauno laiku un ar visu to pareks mahināciju kompleksu ir attiecināma arī uz attīstībai par. Jo nu, vienkārši ļoti ietekmīgi cilvēki šai partijā pirms tam ilgus gadus ir ņēmušies vienotības rindās, un Pabrika kungs kā premjera kandidāts no šīs partiju apvienības ir viens no viņiem. Attīstībai par ir samārā stiprs iemesls, kāpēc es vispār kandidēju šajās vēlēšanās no 4. Saraksta. Es biju samārā pozitīvi noskaņots atsaukties uz Ruslana Straķa aicinājumu
nākt Edgara Krāmiņa komandā, jo viņš ilgstoši izplata ideju, ka Latvijā pie varas ir Kremļa pārvalde. Un tieši saskaņas premjera kandidāta Vjačeslava Dombrovska balotēšanās no attīstībai par saraksta šo iespaidu klajāk un atklātāk, kā jau kad apstiprināja. Papildus tam šai aicinājumā pieminēto Edgaru Krāmiņu es līdz tam laikam arī pazinu tikai pateicoties attīstībai par politiķis Ilzes Viņķeles dēļ. Es to pateikšu, nu, neumulīgi. Bet man arī neumulīgi sēdēt šeit šodien. No... Protams, Viņķeles kundze, jūs esat sastrādājis tik daudz pret savu tautu, ka jums vajadzētu būt neumulīgi. Jo redziet, ko es jums pateikšu, Viņķeles kundze. Kas tāds, kas atvainojas? Par ko ir tēma? Tēma par to, ka viņai neāri šeit sēdēt. Ei, nu, man nav neāri tēma ir nevainojot cilvēku nāvis. Es domāju, cilvēku nāvis nesijauc kopā. Agresivitātei. Kategoriskumam un stulbumam nav ne tautības, ne vecuma, un tas kā pāri izglītībai, karjerā. Pilnīgi piekrīt, un to jūs esat apliecinājis ar katru savu lēmumu, ar savu uzstāšanos Saeimā. Nu, viņa jums ir nodarījusi. Tāpēc, ka viņa vada izglītību, un viņa ved Latviju pretī nelaimē. Kopš viņa... Kurai? Kurai nelaimē. Ko tam pašam, kas tur notiks? Labi. Kaut vai ir augsts, kaut vai ir augsts, to likumu, ko tagad atkal grib mainīt. Kramiņkungs, esam visi toleranti un iecietīgi viens par to. Nē, bet nedēļiem nedrīkst būt iecietīgiem. Tāds pavisam skaidrs kopsaucējs starp Edgaru Krāmiņu un mani bija viņa asā un skarbā kritika Ilzei Viņķelei. Faktiski, es varu pavisam godīgi teikt, ka politiskā spēka attīstībai par darbošanās un ņemšanās ir tāds ļoti stiprs apliecinājums, ka es uz 4. Saraksta tomēr esmu pareizā vietā. Tieši dziļā antipātija pret šo politisko spēku ir ļoti stiprs motivējošs faktors manai kandidatūrai no 4. Saraksta. Uz visu attīstībai par prokremlisko signālu fona nesen iznākusī ziņa pa iepirkumu manipulāciju aizsardzības jomā tā īsti pat vairs nepārsteidz. Tas drīzāk ir tāds skaidrs apstiprinājums, ka Latvijas drošība zem aizsardzības ministra pabrika bija sliktās rokās. Un pārējās varas partijas, esot kopā koalīcijā, to atbalstīju. Paldies, ka skatījāties!